I would like to thank Pashmina Art Gallery for very good cooperation with Dago Pilsmerk Rotko Art Center. Special thanks to Mr. Nuri. It's a pleasure in this season open exhibition of professor from China, Wang Shouyang. It's for this region, for Latvia, is very important, as not so many times it's possible to see so high level artist artworks. Jauno izstāžu sezonas piedāvājumu mākslas cienītājiem baudītāji raksturo kā iespaidīgu. To veido gan pašmāju sevi jau pierādījuši mākslinieki, gan pasaules. Plaši pārstāvēta ir laikmetīgā māksla, kas atceļojas no Pašminas mākslas galerijas Vācijā. Mākslas darbu savienot tēmu par skaistumu patiesībā un patiesību skaistumā. Proti pat, ja mākslas darbā atainotā realitāte nav pievilcīga, tā joprojām var būt skaista. Apmeklētāju uzmanību īpaši piesaistīja Ķīnas mākslinieku profesora Vonga Sedžuna skulptūras. Kā stāsta pats mākslinieks, kultūra portreti ir stāsts par ierasta cilvēka dzīves ainām un iekšējām sajūtām. Tas ir stāsts par ikvienu no mums. Sešiem izstāžu projektiem, kur ir kopumā stāsts par mākslas pamatu uzdevumiem, radīt par pamatvērtībām, kas mākslā tiek attēlotas balstoties uz kvalitatīviem kritērijiem un uz vizualizācijas dažādajām formām atkarībā no medija, vai tā ir glezniecība, vai tā ir fotogrāfija. Atbilstoši centra stratēģijai mēs, protams, cenšamies gan rādīt starptautisko mākslu, gan Latvijas mākslu, un arī mākslu, kam ir saistība ar reģiona politiku. Marko Rotko mākslas centrs turpina ciešu sadarbību ar Pašminas mākslas galeriju no Vācijas. Šajā sezonā vairums darbu iekļauts dubult ekspozīcijā Skaistums ir patiesība, patiesība ir skaistums. Rietuma sektorā izvietoti 15 mākslinieku darbi no Eiropas un ASV. Savukārt Ķīnas sektorā aplūkojama Ķīnas mākslinieka Wanga Shedžuna keramikas mākslas darbu izstāde iekšējā viendabība. Tā ir mana pirmā vizīte Latvijā un arī mana mīļākā mākslinieka Marka Rotka mākslas centra Daugavpilī. Tāpēc man ir liels gods radīt savus darbus tieši šeit, šajā vietā. Pēc tam es plānoju atgriezties uz Eiropu un organizēt turnēju citās pilsētās. Mani mākslas darbi ir veltīti iekšējām atklāsmēm un mieram. Ceru, ka tie jums patiks. Līdz 14. aprīlim Marka Rotko mākslas centrā būs skatāma Baltkrievu akvarelista Aleksandra Karpana izstāde Mirkļi, kā arī rumāņu un turku mākslinieku kopprojekts Ugunī, kas tapis mākslas rezidenču programmas laikā Daugavpilī. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļam.